Prāts zina, kā satraukties, ķermenis zina, kā nomierināties. Somatikas prakses lielākoties, vismaz tās populārās, kas redzams, tur Instagramā visādi mazie rīliņi, kas ir darāms, tā, kad tev ir trauksme vai satraukums vai kā sazemēties un tam līdzīgi. Parasti ir šis te uzliec rokas uz patipini vai ieelpo lielu elpu, izelpo. Tas viss ir labi, bet ja mēs tikai šo daram, mēs sev kļūstam, arvien vairāk līdzjūtīgi, bet tā līdzjūtība var aiziet tajā, es esmu vāja, es te pārspīlēju, bet tiešām tajā, ka atzīt to, ka man šobrīd ir grūti, līdzi just, atzīstam šo. Un tas, kas man patīk Grimberga metodē, kas skaitās somatiskā prakse, bet tas, ar ko viņa, man liekas, ka mega atšķirās no pārējām, ir gan atzīt to, kā man ir, gan arī šo padarīt par spēku, lai es atspērtos un ietu tai virzienā, kur man vajag iet. Lai es šo te vājumu tiešām caur šo te ķermenisko resursu spēju padarīt par savu spēku, atgriezties savā spēkā. Jo ķermenis zina, kur ir spēks, ķermenis zina, kur ir resurs. Šis ir resurs. Šeit resurs nav. Prāts zina, kā satraukties, kā sabīties, kā izvairīties. Ķermenis zina, kā balansēties, kā atgūt mieru, jo viņš visu laiku atgūst homeostāzi, kas ir balanss, lai mēs varētu izdzīvot. Un šī te atgriešanās ķermenī, ar prātu atgriešanās ķermenī, dod šo te iespēju transformēt šo te satraukumu par, reku ir mans pēds, reku ir mans ieguns, reku es esmu visa. Es elpoju plaši un es virzos tajā virzienā, kurš ir tas mans mērķis. Varbūt mans mērķis, nezinu, tur karjeras kāpnes ir, bet varbūt mans mērķis ir netirināties situācijās, kad man ir jāuzstājās, piemēram, vai situācijās, kad man ir jākonfrontē, vai kas nu vēl nāk prātā. Ir runa par to, ka sevis mierināšana, tā ir viena puse no visa, un tur var smelties spēku, lai mēs kļūtu arī jaudīgi. Un Grimberga metode ir tā, ka spēj cilvēkā atgriezt šo te jaudu. Tas ir tas, kas man patīk.